Esmu Roberta Gailīte. Šogad pabeidzu Latvijas Kultūras akadēmiju laikmetīgās dejas mākslas programmu. Esmu pavisam jauna šajā nozarē un saskaros ar pirmiem kaut kādām izaicinājumiem un pieredzēm. Un viens no šiem izaicinājumiem arī bija mana dalība Vidzdejas festivālā. Šogad es piedalījos pie horeogrāfas Katrīnas Albužas izrādē Izdzīvošana kopā ar savu kursabiedru Edvardu Kurmiņu. Un izrādi mēs veidojām ārā, vidē. Tā noteikti arī ir pavisam, es neteikšu, ka jauna pieredze, bet specifiska pieredze. Veidot darbus, izrādīt darbus, kas ir vidē tieši. Un vide pati par sevi ir ļoti spēcīga informācijas nesējas, līdz ar to ir liels izaicinājums pielāgot kustību un vispār vēstījumu, ko tu vēlies nodot skatītājiem. Ja tava performatīvā telpa ir tieši vide. Un tieši savā pieredzē man šķiet, ka mums bija izvēlēta ļoti laba lokācija un izaicinoša lokācija. Tā bija upe, kurā ir augsts ūdens. Mēs esam uz galda un kopā ar savu kursabiedru un Katrīnu veidojam izrādi par izdzīvošanu. Par pašu Vidzdejas festivālu, manuprāt, ka ir ļoti svarīgi, kad tiek rīkot šis festivāls, jo tā ir liela iespēja un vērtība gan mums, dalībniekiem, horeogrāfiem, izpildītājiem, dejotājiem, arī citiem cilvēkiem, kas varbūt nesaista savu dzīvi profesionālā līmenī tieši ar laikmetīgo deju. Tā ir ļoti liela iespēja būt un izdzīvoties šajā vidē. Un tajā pašā laikā tā ir liela iespēja skatītājiem, ka viņš var nomainīt vidi, kā skatīties uz cilvēkiem, kas ar to nodarbojas.